Par to kādu laikapstākļu, tad šis rīts lielākoties ir saulains, nokrišņu nav dzestrāks, tas ir vietām Kurzemes vidienē, kur gaisa temperatūra ap 12 grādiem, citviet līdz 15-17. Bet pēc vētras, protams, joprojām daudz viet Latvijas upēs ūdens līmenis turpina paaugstināties, un līdz ar to arī Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs valsts lielākajā daļā ir izplatījis dzeltenās pakāpes brīdinājumu par to, ka daudz viet ir aplūdušas zemākās vietas un arī Turpmākajās dienās šī situācija būtiski neuzlabosies. Šodien dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule dienā, pēcpusdienā un vakarpusē galvenokārt valsts austrumos ir gaidāms lietus, tāpat vietām iespējams arī pērkona negais. Dienā gaisa temperatūra būs no 20 līdz 21 grādam, dažviet līdz 23. Rīgā rīts ir saulēns un arī diena gaidām lielākoties saulaina. Kādā brīdī dienas vidū ir iespējams pavisam neliels īslaicīgs lietus. Šobrīd Rīgā 13-14 dienā līdz 22-23 grādiem.